Lai gan ekonomika ir piebremzējusies, beidzot negatīvā prognoze šim gadam ir pārvērtusies pavisam piesardzīgā optimismā. Neīstenojās smagākie scenāriji, kādi varēja būt. Arī ekonomikas ministrija prognozēja, ka iekšzemes koprodukts šogad būs ar plus zīmi. Tomēr, ņemot vērā Krievijas sākto karu pret Ukrainu, nav pamata atslābt. Un turpina Zanda Ozola Balode. Šis gads būs ar augstu nenoteiktību, tā prognozē SEB bankas ekonomists Dainis Gašpuitis. Lai gan vairāki riski ir mazinājušies, tie nav izzuduši. Viņš norāda, ka tuvojoties rudenim, visticamāk atkal būs aktuāli enerģētikas jautājumi. Pat neliels pieaugums, es teiktu, jau būs pietiekami labs sasniegums pašreizējos apstākļos. Un tādā ziņā es teiktu, ka tās prognozes ir kļuvušas nedaudz optimistiskāks un visdrīzāk arī teiksim, tie, kas prognozēja nelielu kritumu, drīzāk redzēs, ka Latvijas ekonomika uzrādīs nelielu, bet pieaugumu. Gašpuitis prognozēja, ka inflācija visticamāk būs zem 10%. Darbs būs, atalgojums augs un darba devējiem būs arvien vairāk jādomā, kā šādos apstākļos nopelnīt un noturēt darbiniekus. Lai gan atšķirības starp izaugsmes prognozēm Baltijā nav pārāk izteiktas, Latvija joprojām iepaliek. Pat ja mums, piemēram, šogad šī izaugsme būs labāka nekā varbūt Igaunijā, ja, tad paskatoties ilgākā posmā, nu, mēs redzēsim, ka tas varbūt nav tas, ko mēs varbūt vēlētos redzēt. Ja, jo šī tendence joprojām parāda, ka abas kaimiņu valsts ir daudz dinamiskākas savā attīstībā nekā Latvija. Ekonomikas ministri norāda, ka pašlaik ir būtiski ieguldīt tajās jomās, kas dos pieaugumu ekonomikai. Šobrīd mēs esam tiešām sākuši ieguldīt jomās un nozarēs, un mums ir arī inovācija pārvaldība tiek sakārtota. Un es domāju, ka tas būs izšķiroši, šie 4 gadi būs izšķiroši, vai mēs spēsim ekonomiku pagriezt lielākā produktivitātē, lielākā izaugsmē, un vai mēs spēsim par vienu to pašu laika apjomu iegūt lielāku vērtību. Ministri vienlaikus norāda, ka arī kaimiņu valstis turpina attīstību, un lai gan sadārdzinājums pašlaik samazina vēlmi investēt, ministri norāda, ka cita ceļa nav, šis ir īstais brīdis investīcijām. Pretējā gadījumā atpalicība turpināsies. Zanda Ozola, Balodi Ivo Župickis, Latvijas televīzija.